Čau! Es esmu Mārtiņš Kabzemis. Dosimies iepazīties ar Supernovu 2019 dalībniekiem. Slīdam! Dāmas un kungi, uz Supernovu 2019 skatuves skāpi dziedātājs Aivo Oskijs ar aplausiem! Čau vēlreiz! Čau! Nu, tu esi gatavs lieliem izācinēm? Jā, gatavs. No cik gadu vecumu tu jau dziedi? No 6. Pirmā dziesma, ko izpildīja, tāds nedaudz plašāks publikas priekšā. Suiču sieva dziesma Jumalo. Cik sen tas? Ģimenes priekšā. Ķirsī. Es stāvēju Ķirsī un dziedāju Jumalo. Ok, sarunāts Ķirsī. Kāds ir Ķirsī? Tā, kas ir pēdējais cilvēks, ar ko šodien runāju pa telefonu? Ar mammu. Darēs. Tu dzīvo privātmājā vai dzīvoklī? Dzīvoklī. Apmēram, kāds tas dzīvoklis skats pa dzīvokli logu, ko tu redzi? Bēdīgs. Es redzu citu cilvēku dzīves. O, bet tas ir forši. Viņi sēž pie, visu laiku pie kaut kādiem datoriem. Bet viņi var tas tur veido mūziku? Nedomāju. Zini, ko neizskatās. Ko viņi dar, tad dar? Izskatās kaut kas tāds, kas tiešām nevarētu būt interesants, jo viņi nav pakustējušies nevienu mirklī. Ok, labi, sapratu. Tā, tu guli pidžamā, apakšuļā vai cits variants? Cits variants, cita varianta nav. TV kafija? Kafija. Piens vai ūdens? Ūdens. Suns vai kaķis? Suns. Čūsk vai zirneklis? Čūsk. YouTube, Facebook vai Instagram? Facebook. Vai tu māki svilpot? Šobrīd nē. Pamēģini. Nē. Jā, nemāk svilpot, labi. Tavuprāt, visu laiku labākā Latvijas Eirovīzijas dziesma? Aminata dziesma. Tavs jaunais skatuves vārds. 3 sekundes, ko izdomāt? Superman. Superman! Ladies and gentlemen, Superman! Un kurš ir tavs celebrity crush? Angelina Jolie. Me too. Ja tev pēkšņi tāds brīnumains notikums būtu, tu varētu ņemt līdzi. No Latvijas brauks divas grupas un dziedās. Ko tu ņemt līdzi? Es ņemtu Adriānu, jo mums ar viņu baigi labi saskan. Jūs varētu tur arī duetings man? Arī. Visu? Jā. Un iespējams paņemt līdzi. Bet pietiks vien. Jā, tikai divatā. Divatā? Nu ok, tad Adriāna. Nu super, tad cerēsim, ka jūs abi tiksiet un cerēšu par tevi. Viss to labāk, kas ir. Čau, turēs. Ja tev patika šis video, spied subscribe un uzzini par Supernovas jaunumiem pirmais.